Kāda ādas apstrādes ražotne mums dāsni atvēlēja ādas atgriezumus. Mums radās ģeniāla ideja. Check it out. I wanna be with you. I wanna be with you, baby. Yeah, baby. I wanna be with you. I wanna be with you, baby. Yeah, baby. I wanna be with you. I wanna be with you. Oh yeah. I wanna be with you 'cause my love is true. There's so many things that I wanna do. I wanna be with you every night and day. Oh baby, please stay. Oh yeah. Stop loving me 'cause my love is very deep and I know what you need. What can I do? I wanna be with you no matter what you do. So come on, baby, wanna hit it, get straight with it. 'Cause when we see you go, you know you make me go. Patīk lieldienas. Man patīk lieldienas. Vai jūs jau esat gatavs viņai? Nu, vēl es būšu gatava. Neesmu, bet nāks tuvāk, es būšu gatava. Kāda ir jūsu mīļākā grāmata? Mana mīļākā grāmata, mīļākās grāmatas ir pieaugušo grāmatas. Nu tad lūdzu, šī būs jūsu burvju grāmatzīme, jūsu mīļākajai grāmatai. Wow, Dievs! Mīļš, paldies! Man ļoti patīk lasīt grāmatas. Paldies! Liels paldies!